spēks, izturība, sasniegumi. Jaunākajā vīrkā Ozola sērijā dosimies uz Līvāniem, lai tiktos ar četrkārtējo spēku vīru čempionu, spēcīgo latgalieti Ārti Plīvdu. Nu, ne visi varbūt var spēlēt basketbolu vai skriet vieglatlētiku vai futbolu. Kaut kam, piemēram, aizrauj tas pats spēka vīra sports. Kā arī iepazīsim perspektīvā Latvijas spēka vīra Artūra Rubena ikdienu. Traumas gūst tieši sacensībās manā skatījumā, jo tad ir tas adrenalīns, tā cīņas garša. Vīri kā Ozoli. Svētdien 8. Kanālā RTV. Raidījumu atbalsta Demontāža LV un LM Group Holding.